Valsts svētku priekšvakarā vienības nama koncertzālē tika pasniegti Daugavpils pilsētas pašvaldības apbalvojumi gada balva un mūža ieguldījums. Uzrunājot klātesošos, domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš uzsvēra, ka šajā sarežģītajā laikā, kas šobrīd diemžēl mums visiem jāpiedzīvo, ir ārkārtīgi svarīgi, ka Daugavpilī ir daudz profesionālu un talantīgu cilvēku. Patiesu pilsētas patriotu, kas darbojas dažādās jomās, gan sniedzot palīdzīgo roku tiem, kam tā šobrīd visvairāk nepieciešama, gan meklējot jaunas iespējas un radot risinājumus darba tirgus un uzņēmē darbības atbalstam un attīstībai. Daugavpilieši pārvarot šo krīzi ir patiesi vienoti, un tieši šī vienotība ir mūsu spēks. To ar saviem darbiem apliecina gan apbalvojuma saņēmēji, gan ik viens nevienaldzīgais pilsētnieks. Kopumā gada balvas un apbalvojuma mūža ieguldījums piešķiršanai šogad iesniegti 32 ierosinājumi. Daļu no izvirzītajiem pretendentiem, kas nekļuva par balvu ieguvējiem, pašvaldības goda rakstus saņēma svinīgajā pasākumā. Pasniedzot pateicības, domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiļjevs atzinīgi novērtēja ik viena pretendenta devumu pilsētas un tās iedzīvotāju labā. Visiem, kas nevarēja ierasties šajā dienā, goda raksti tiks pasniegti tuvākajā laikā. Pašvaldības augstākais apbalvojums mūža ieguldījums par ilggadēju godprātīgu, pašaizliedzīgu un augsti profesionālu darbu Daugavpils pilsētas labā šogad piešķirts Daugavpils reģionālās slimnīcas anesteziologam un reanimatologam Ivanam Dirmanam, kas 50 gadus veltīs darbam Daugavpils lielākajā medicīnas iestādē un arī tagad, neskatoties uz solīdo vecumu, turpina uzņemt pacientus. Nominācijā izglītība gada balva pasniegta izglītojošu kultūras projektu organizatorei un dalībniecei, vokālistei Jeļenai Borelei, kuras talants jau vairākus gadus priecē klausītājus nevien dzimtajā pilsētā un valstī, bet ir plaši pazīstams arī tālu ārpus tās robežām. Kultūrā balvu ieguva Latgales centrālā bibliotēka. Pandēmijas sarežģītajos apstākļos iestādes kolektīvs operatīvi un prasmīgi prata pielāgoties jaunajai situācijai, ne uz brīdi nepārtraucot sadarbību ar apmeklētājiem un uzlabojot iespējas viņus apkalpot. Es tiešām ļoti pagodināta, ka mūsu kolektīvā darbs tik augsti novērtēts, un es tiešām gribu pateikties savam kolektīvam. Mīļie bibliotekāri, jūs esat maleči, jūs esat varoni, jūs darat visu iespējamo, lai mūsu pilsētas iedzīvotājiem būtu pieejama ne tikai lasamviela, bet tā teikt arī sociāli pakalpojumi, kuri ir vitāli svarīgi šajā smagajā laikā. Milzīgs paldies gan kolektīvam, gan mūsu apmeklētājiem par to, ka jūs esat tik saprotoši, tik radoši, tik darbīgi. Tiešām man ir prieks saņemt šo balvu un pateikties kolektīvas vārdā arī domas vadībai par to, ka mūsu darbs ir pamanīts, redzams un pilsētai vajadzīgs. Nominācijā sports šogad piešķirti divi apbalvojumi. Tos saņēma paralimpietis Dmitrijs Valainis, kas šajā sezonā uzrādījis teicamus rezultātus, kļūstot par bronzas medaļu ieguvēju pasaules čempionātā ratiņpaukošanā, špagas un floretes disciplīnās, kā arī paralimpietis Jurijs Simeonovs, kurš šī gada augustā pārstāvēja mūsu pilsētu un valsti Tokijas paralimpiskajās spēlēs un 100 metru peldējumā uz muguras S8 klasē iekļuva finālā. Nominācijā tautsaimniecība balva piešķirta Sierra Regula Baltija. Jau gandrīz 30 gadus uzņēmums veiksmīgi darbojas augsto tehnoloģiju nozarē un veido stabilu pamatnī jaunu darba vietu radīšanai pilsētā. Nominācijā veselības aizsardzība un sociālā aprūpa balva piešķirta Daugavpils reģionālās slimnīcas neatliekamās medicīnas ārstei uzņemšanas nodaļā Aijai Stankevičai. Medicīnas iestādes kolektīvs viņu vērtē kā pašaizliedzību, godprātību un augsti profesionālu darbinieku, kas spēj efektīvi un atbildīgi strādāt stresa situācijās. Savukārt gada balva nominācijā sabiedriskā darbība piešķirta Daugavpils Jēzus sirds Romas katoļu draudzes prāvestam Andrim Ševelam. Jau 15 gadus draudze viņa vadībā aktīvi darbojas Daugavpils un tās iedzīvotāju labā, neatkarīgi no viņu reliģiskās piedrības un sociālā statusa. Prāvests pateicās ik vienam draudzes loceklim, uzsverot, ka tikai apvienojoties cilvēki ir spējīgi stāties pretī likstām un pārbaudījumiem. Šie laiki kaut arī grūti, bet arī parāda, ka mums apkārt ir ļoti daudz labu cilvēku, kuri ir gatavi ziedoties, lai palīdzētu citiem cilvēkiem. Ir tāda dzīves gudrība, kura teic, ka nekas nav grūti tam, kurš mīl, tic un cer. Un tāpēc gribētu mums arī šajā brīdī vēlēt arī to, lai mēs mīlētu, lai mēs ticētu, lai mēs cerētu. Šie laiki
grūtie laiki, viņi beigsies, viņi nav mūžīgi. Pienāks arī šie brīnišķīgie laiki, kad mēs bez ierobežojumiem varēsim funkcionēt. Bet šajā laikā, neskatoties arī uz tām grūtībām ierobežojumiem, arī vēlētu, lai mēs gan mīlētu, ja, redzētu tos cilvēkus, kas ir apkārt, jo ticēt arī gan to, ka Dievs vada šo cilvēces vēsturi, arī šo posmu, Dieva, kas saka, svētība nav noņemta no mums šajos laikos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.